You look so nice. Project Folk and Art is a magnificent way to know the differences between cultures, but also to realize the similarities and to build friendship and common ground between different cultures. Project Folk and Art is smiles, languages and friendship. Folk and Art project is the diversity and multicultural. The project Folk and Art is very interesting. Project Folk and Art is a research of old and forgotten traditions. Folk and Art project is about sharing good experiences. Folk and Art project is culturally unique and cultural exchange. The project Folk and Art is mielenkiintoinen ryhmä eri kansallisuuksia. Folk and Art is a wonderful European connection. Project Folk and Art is interesting. Very interesting. Project Folk and Art is a cultural experiment. This folk art project is very interesting for me because I'm a folk dancer and I'm very interested in folk in all countries. I'm very surprised in folk dances of your country and I like it very much. Project Folk and Art is better folk and English. Project Folks and Arts are meeting and research all culture and meeting new people. The Project Folk and Arts is mielenkiintoinen ja opettavainen. The Folk Art project is amusing. It's some kind of new experience and I'm always glad to learn something new, so I don't know, it's been fun. Folk and Art, I think, the two most important things if you are a culture manager. Projekts Folk and Art ir ļoti jauks pasākums, jauka programma. Paldies visiem un lai notiek arī turpmāk kaut kāda līdzīgas programmas. The Folk and Art project for me is maintaining and getting to know the dying traditions of the states that are in the project. Folk and Art project means to me a new experience, new people, meet new way of lives and everything is very interesting and I enjoy here and thank you all of you. Project Folk and Art is hard but very, very interesting work. The folk art is a beautiful challenge for me. This folk costume is for festivals. This is not for work or everything. Or costume for special occasions. Kas tad notiek projektā Folk un Art? Tā ir pieaugušo iesaistīšana mūža izglītībā, tādu cilvēku, kas varbūt nav tik ļoti aktīvi, uzmundrināšana, lai cilvēki nebaidītos nākt un mācīties. Mēs arī eksperimentējam, un projekta rezultātā ir iegūtas ne tikai jaunas zināšanas, iegūta jauna pieredze, bet arī ir nostiprināta un paaugstināta mūsu biedrības kapacitāte. Kopā ar partneriem no Ungārijas, Horvātijas, Somijas un Portugāles esam jau kopā 2 gadus. Un šī laika perioda tāds lielākais sasniegums ir tas, ka mēs esam piepildījuši visus sākotnēji nospraustos mērķus. Mums ir kopīgs DVD, kurā vienkopis ir apkopotas 5 valstu tautas dejas. Galvenais ir tas, ka kopā esam strādājuši, kopā esam uzstādījuši mērķus, veikuši aktivitātes gan mobilitāšu laikā, gan arī katrā valstī atsevišķi. Un noslēgumā tāds viens secinājums, ka, lai gan esam dažādi, tomēr ir daudzas kopīgas lietas mūsu tautas tradīcijās, mūsu vēsturē, varam atrast vienādus teicienus, kas arī parasti cilvēkus ļoti interesē. Un esot šeit kopā ar mūsu partneriem Latvijā, ar gandarījumu var atzīmēt, ka viņiem ļoti patika
gan mūsu tautas tērpi, kurus viņiem bija iespēja arī apģērbt. Bet viens no tādiem interesantākajiem momentiem, ka šīs sanāksmes, jeb festivāla laikā bija, protams, neskaitot to skaisto koncertu, ko mēs arī noorganizējām sadarbībā ar Viesītes kultūras pils dejotājiem un dziedātājiem, bija tas, ka koordinatorus aizvedām uz Stendera piemiņas vietu, un vēlāk apmeklējot Nacionālo biblioteku, viņiem uzreiz radās tāda lielāka izpratne par mūsu mūžizglītības pirmsākumiem, kad vecais Stenders radīja mūsu bildu ābeci, kas bija pirmā latviešu valodā, kā arī pirmo enciklopēdiju un fakts, ka viens no Stendera veidotajiem globusiem joprojām ir Kopenhāgenes muzejā, viņiem patiešām ļoti patika. Bez tam visi partneri aizbrauca apmierināti ar to, ko šeit Latvijā redzēja, jo mēs parādījām Latviju no patiešām tādas, kā mūsu projekta īsais nosaukums to vēsta, folk and art puses. Folk and Art-hankkeen kautta tutustumalla muiden maiden kansanperinteeseen opimme lisää myös omasta perinteestämme. Ja sam Denis Marohnić iz Hrvatske, inače iz Zagreba. Projekt smo radili u suradnji sa Hvarom, gradom Sučurjem i malo mjesto Bogomoljem. Cilj je bio razviti turizam u manje razvijenim turističkim mjestima i mislim da smo jako uspjeli u tome. Važnost projekta je možda najveća upoznavanju ljudi koji su se međusobno posjećivali, viđali, zbližili i združili. Sretan sam što sam učestvovao i hvala svima. O meu nome é Alina Garcia, venho de Portugal e gosto muito deste projeto porque permitiu que tivesse muitos conhecimentos e costumes e tradições dos outros países. Para mim este projeto é um sucesso porque tem pessoas com muitas competências a trabalhar nele. Obrigada. A kérdés az jutott nekem ez a projekt. Rengeteg nehézséget, gyönyörű perceket, de ettől függetlenül minden percét élveztem. Köszönöm szépen, és bízom benne, hogy lesz folytatása, és továbbiakban is átját egy ilyen kellemetlen perceket, mint most. Projekts Folk and Art, kas īstenībā pēta mūsu tautas mākslu, ir lielākais līdz šim esošais sasniegums biedrībai Sēļu zīle. Mēs piesaistot Eiropas finansējumu, varam atļauties nodrošināt aktivitātes mūsu cilvēkiem šeit uz vietas, kā arī mobilitāšu dalībniekiem nodrošināt jaunas pieredzes un zināšanu apguvi. Un ar to mēs arī visi biedrības biedri ļoti lepojamies. Hevosetkin nauraa,